Turpinās sarunas par jaunās valdības veidošanu, un šodien ir skaidrs, lai joprojām daļai partiju ir iebildumi pret kādu citu politisko spēku. Valsts prezidents Edgars Rinkevičs vēlas panākt plašāku koalīciju. Vai tas izdosies? To skaidros rīt, kad pie viena galda sēdinās visas piecas potenciālās jaunās valdības partijas. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Starp kandidātiem uz vietu jaunajā koalīcijā ir Jaunā vienotība, Zaļo un Zemnieku savienība, Apvienotais saraksts, Nacionāla apvienība un Progresīvie. Šāda piecu partiju koalīcija parlamentā dotu 80 balsu vairākumu. Uzskatu, ka jauno ministru kabinetu nepieciešams veidot ar iespējami plašu Saeimas vairākumu atbalstu. Šāds valdības modelis būtu optimāls un rīcības spējīgs, veicot konkrēts risinājums virknē Latvijas iedzīvotājiem būtiskos jautājumus. Tādu viedokli pēc sarunām ar visām septiņām Saeimu pārstāvošajām partijām pauda valsts prezidents Edgars Rinkevičs, kurš pašlaik vēl nav nominējis nākamo premjera kandidātu. Tomēr cik reāli ir šāda plašāka koalīcija? Vakar jau vēstījām, ka sadarbībai ar ZZS apvienotais saraksts vēlas garantijas, ka zaļzemnieku lēmums neietekmē Aivars Lembergs. Nekāds lielais noslēpums nav arī Nacionālās apvienības novilktā sarkanā līnija sadarbībai ar progresīvajiem, ko šodien pēc tikšanās ar Rinkeviču vēlreiz apstiprināja partijas pārstāvji. Mēs faktiski neredzētu, ka Nacionālajai apvienībai būtu jāatbalsta to vairākumu, kas bija izveidojies pēc prezidenta vēlēšanām, kurā ir Jaunā vienotība, Zaļo zemnieku savienība, progresīvie. Galvenais izslēdzošais elements ir tieši šī ideoloģiskās atšķirības, kas arī šķir mūsu no progresīvo frakcijas, bet arī kopumā valsts attīstības viedokļi raugoties, tas nebūtu pareizi, ka šādā koalīcijā Nacionāla apvienība mēģinātu iesaistīties tikai iesaistīšanās pēc. Tikmēr pretējā virzienā progresīvie savu sadarbību ar nacionāļiem tik kategoriski neizslēdz. Vienlaikus partija kā savu iespējami labāko nākamās koalīcijas modeli šodien nosauc četru partiju vairākumu, kurā ietilptu viņi, Jaunā vienotība, ZZS un Apvienotais saraksts. Es droši vien nelietotu terminu perfekts, pirms mēs būtu oficiāli noslēguši sarunas ar šīm partijām, bet katrā ziņā izskatās, ka tāds modelis varētu būt viss dzīvot spējīgākais, vienlaikus nodrošinot pārliecinošu atbalstu un vairākumu Saeimā. Turpinot diskusijas par jaunās koalīcijas izveidi, visas piecas iepriekš nosauktās partijas rīt, nu jau kopējā apspriedē, tiksies Rīgas pilī. Krišs Kairis, Krišjāns Leitis, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.